Nākamā gada budžets nenoliedzami šobrīd ir pirmsvēlēšana aktualitāte. No premjera Valdu Dombrovska teiktā varam secināt, ka budžetu lielā mērā atkal glābs pensionāri. Tikai šoreiz ne pašreizējie, bet nākotnes pensionāri. No politikas viedokļa ideja arī turpmāk saglabāt samazinātu iemaksu pensiju otrajā līmenī ir loģiska, jo šī soļa sekas uzreiz neviens nejutīs un vēlētājs visticamāk ļoti nesadusmos. Taču eksperti ir satraukti, ka šāds solis var sagraukt pensiju sistēmu kā tādu. Turpina mans kolēģis Jānis Geste. 392 līdz 440 miljonu latu. Tie ir skaitļi, kas šobrīd melns uz baltu stāv rakstīt valdības solījumos starptautiskajiem aizdevējiem un paredz nepieciešamo konsolidācijas apmēru nākamā gada budžetā. Gan premjeras Valdis Dombrovskis, gan finanšu ministrija ir krietni optimistiskāki. Iespējams, budžeta tēriņu īsināšana būs nepieciešama par daudz mazāku summu – 100 līdz 200 miljoniem latu. Līdz šim iezīmējušies trīs ceļi, kā valdība šo ietaupījumu cer panākt. Nodokļu izmaiņas lielāko slogu pārceļot no darba spēku uz patēriņu un nekustamo īpašumu, funkcija audita, kā rezultātu soli septembrī, un reformas sociālajā budžetā, pakāpeniski palielinot pensionēšanās vecumu, atsakoties no dažādām piemaksām un traknajos gados ieviestos pabalstus, piemēram, māmiņu algas, pārceļot uz pamatbudžetu. Valdība sola, ka pašreizējiem pensionāriem pensijas netiks mazinātas, taču labklājības ministrijas priekšlikumu nākamgad dos vien 11 miljonu latu ietaupījumu. Tāpēc, kā augsta duša nāca premjera piedāvājums budžeta problēmas risināt uz nākotnes pensionāru rēķina. Pašreiz apspriešanā papildus priekšlikums saglabāt otrā līmeņa pensiju iemaksas pašreizējā līmenī, tātad 2% vai pat samazināt. Mēs zinām, ka Igaunija, piemēram, ir aizgājusi līdz nulē, samazinājuši šīs iemaksas tieši uz krīzes periodu. Arī mūsu skatījumā tātad ir runa par periodu 2011-12. Gads. Pirms gada pensija otrajā līmenī nonāca 8% no sociālā nodokļa iemaksām. Šogad valdība jau bija izvēlējusies krīzes pārvarēšanas soli. Iemaksu likmi samazināja līdz 2%, lai varētu samaksāt pensijas pašreizējiem pensionāriem. Un solī no nākamā gada likmi atkal celt. 2012. Gadā sasniedzot 6%, kas arī būtu maksimālā iemaksu likme. Pašreizējais piedāvājums paredz vēl vismaz 2 gadus saglabāt tikai iemaksas 2% apmērā vai vispār tās neveikt. Tas, ko mēs tagad redzam, ir, ka pēc būtības vairāk kā 1 miljonam Latvijas iedzīvotāji tiek samazinātas nākotnes pensijas. Eksperti sašutuši, ka politiķi atkal izvēlas vieglāko ceļu. Samazinātās iemaksas nozīmē arī mazāku pensiju nākotnē. Turklāt risks zudīs ticību nevien pensiju sistēmai, bet arī motivāciju maksāt nodokļus. Mēs maksājam kopumā sociālo nodokli 33% darba devējs, darba ņēmējs. Un kas ir tas, ko mēs pēdējā laikā redzam? Mēs redzam, ka māmiņu algas ir samazinātas, bezdarbnieku pabalsti tiek samazināti, iemaksas mūsu nākotnes pensijai tiek samazinātas, tad kur cilvēkam ir motivācija maksāt nodokļus, kur uzņēmumiem motivācija maksāt nodokļus. Ja tas grauj gan, man tā liekas šos visus nodokļu ieņēmumu pamatus, jo motivācija vienkārši zūd, gan tas grauj pašu sociālo sistēmu. Riskus vēl vairāk pastiprina tas, ka pensiju sistēmai 3 līmeņos bija nopietnas pamats. Sagaidāms, ka nākotnē strādājošo kļūs mazāk, pensionāri vairāk, tāpēc otrais un trešais pensiju līmenis ļautu atvieglot valsts budžeta izdevumus. Šobrīd valdība sola, ka novirzot lielāku daļu uzkrātā pensiju kapitāla pirmajā līmenī, valsts to tāpat indeksē un nauda nekur nepazudīs. Taču vai šo solījumu varēs izpildīt pēc 20 un 30 gadiem, eksperti apšauba. Ja šīs garantijas tiek uzņemtas uz valsts pleciem, šodien, protams, nav jāizmaksā. Viņi būs jāizmaksā nākotnē. Ja? Un tad jāņem vērā arī pāri ekonomiski aspekti, ja? Kāda mums šodien ekonomikā pastāv. Ja? Un šie aspekti savā ziņā mudina domāt to, ja? Kad tās garantijas mums pieaugs. Ja? Un šī naudas plūsma, ko caur pirmo līmeni tā kā, nodrošināt, lai izmaksātu tiem topošajiem pensionāriem, ja? Nepietiks. Tas liek domāt, ka budžeta īsināšanai politiķi patiešām steidz meklēt vieglāko ceļu, turklāt nevis lai atrisinātu sociālā budžeta problēmas, bet gan pamatbudžetu un neveikt solītās reformas, tostarp daudz skaudrāk cirkt funkcijas, kas dublējas. Turklāt šoreiz arī nevietā esot salīdzinājums, ka kaimiņi Igauņi taču dara tāpat.
kad Igaunijas valdība pateica, ka viņi tanī pašā laikā apņemās kompensēt šo starpību nākotnē. Ja, tad šīs papildus starpība, kas radās šajos gados, viņi kompensēs starp papildus piemaksām, ja, pēc tam nākotnē. Ja. Jo, diemžēl, no pašreizajā solījuma ietvaros nekādas tādas garantijas neizskanēja, un diez vai kāds par kaut ko tādu bija domājis. Pesimistiskākās eksperta prognozes paredz, ja samazinātās iemaksas pensiju otrajā līmenī saglabāsies ilgstoši, nākotnē šobrīd strādājošie pensijā varētu saņemt vien 20 līdz 30% no pašreizējās algas. Šāds skaitlis optimismu nerada, tāpēc arī labklājības ministrs apgalvo, ka premjera piedāvājumu neatbalsta. Ir jāmeklē vēl iespējas kādā veidā savādāk samazināt un konsolidēt budžetu, bet nu, šobrīd un uz nākušo gadu mēs pastāvēsim uz to, ka katrā ziņā jāpaliek ir pie tā, kas ir likumā rakstīts. Te gan jāpiebilst, ka vēl kādus papildus risinājumus sociālajā sistēmā labklājības ministrija nav gatava meklēt, kas liek domāt, visticamākais nākotnes pensionāru pensiju samazināšana savā ziņā būs neizbēga. Kopsakarības starp pensiju likteni un ekonomisko situāciju tuvākajā laikā ir šāda. Ja trešajā ceturksnī būs ekonomikas izaugsme, tad pensionāri visticamāk varēs justies droši. Bet ja skaitļi nebūs tik iepriecinoši un valdība nebūs gatava nepatīkamām nodokļu izmaiņām un funkciju apcepšanai, tad pensiju mazināšanas riski saglabāsies.